Re, viss ēters ir te! Tāsas debats šodien raisījās Saeimā, lemjot par to, vai turpmāk par mutes un degunu aizsargu nevalkāšanu sabiedriskās vietās jāpiemēro sots. Ar balsu vairākumu deputāti nolēma, ka turpmāk masku nevalkātājs varēs sodīt ar naudas sodu līdz pat 50 eiro. Bet personām, kuras pašas nevar atļauties iegādāties maskas, tās būs iespējams saņemt bez maksas. Turpina Madara Līcīte. Deputāts sēdē centās pamatot, kā masku lietošana var pasargāt no inficēšanās, bet to noliedzēja, atsaucās uz valstīm, kur masku lietošana bijusi obligāta visu vasaru, bet slimības rādītāji tik un tā aug. Vai tiešām maska ir kaitīgāka par Covid? Es teiktu, ka nē, jo nevelti katru dienu operācijas zālēs ķirurgi un māsas un visi tie, kas ir operācijas zālē, lieto masku. Masku nevilkšana tomēr būtu jānosaka par maksas pakalpojumu. Nepildot savus tiešos pienākumus pasargāt iedzīvotājus no infekcijas, valdība šobrīd izdomā jaunu pienākumu nesāt nesaprotamas kvalitātes un izcelsmes priekšmetus uz sejas. Pēc plaušu transplantācijas, kas ir imūnsupresīvs stāvoklis visiem pacientiem, gadu, neatkarīgi, kur viņi iet, vai viņi ir slimnīcā, nepārtraukti, ir obligāti jānēsā maska. Mēs šeit šobrīd esam situācijā, kurā mums ir nekavēties jāpieņem lēmumu. Šis lēmums ir šeit par to, ka maskas ir jālieto. Must have, obligāti. Vairāk deputāti rosināja rast iespēju paredzēt līdzekļus, lai maznodrošinātajiem varētu izsniegt bezmaksas maskas. Ja mēs šādus sodus uzliekam, mums arī jābūt pilnīgi skaidrai pārliecībai, kad šīs maskas cilvēkiem pieejamas. Šādu likuma projektu gatavotājiem trūks priekšstatā, cik daudz cilvēki mūsu valstī dzīvo trūkumā. Iedzīvotājiem pietrūks naudas ikdienas vajadzībām, arī masku iegādai, un ir ciniski cilvēkus par to sodīt. Vienbalsīgi deputāti atbalstīja priekšlikumu uzdot ministru kabinetam lemt, kādus aizsardzības līdzekļus un kādām personu grupām izsniegs bez maksas. Šo bezmaksas masku izsniegšanu pašvaldībām būs jānodrošina no 20. novembra. Masku nenesētājus varēs sodīt gan ar brīdinājumu, gan naudas sodu no 10 līdz 50 eiro. Tiesības sodīt būs valsts un pašvaldības policijai. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.